3, 2, 1, start! Labais 4, 20, kreisais 4, garš vēlu uz ādu, 20, kreisais 4, iekšā, 10, rotaris no kreisās. Ei, tu no! Kreisais 5 plus uz labais 5, 4, iekšā, uz rotaris ass no labās. Rotaris labs no ass no labās. Divdesmit, kreisais 3, iekšā. 30, labais 4, 4, uz 3. Uz kreisais 5 mīnus garš. Trīsdesmit, labais 4 šaurs. Uz kreisais 5 mīnus iekšā. 10, rotaris no kreisās. Caur krustu as. Divdesmit, kreisais 5 mīnus. Uz 4, šaurs, slīd. Ko neteiks? Jā. 20, stop, labais, 2, šaurs, studēt. 50, pa labo, uz kreiso 4, griezt. Uz labo 5, mīnus, iekšā. 20, tā. Kreisais 4, turēt. 20. Kreisais 4, negriezt, 30, labais 5, bremzēt, rotaris no labās, turēt, 20, trampolīnā, labais 3, mīnus, turēt, 10, kreisais 3, turēt, uz trampolīnā, labais 2, šaurs, 50, kreisais 3, iekšā, uz labais 3, mīnus, turēt. 30, labais 4, iekšā. Bremzēt, uz rotaris no labās. 20, kreisais 3, mīnus. Apeksā trampolīnā, uz labais 6. 50, finišā, uz kreisais 3. It kā bišku liekas pirms finiša bremzoju, bet ir tok nāpi savācos.